Ātrākais ceļš uz mieru ir caur stipru Ukrainu. To savā runā vakar NATO samitā Vašingtonā sacīja ASV ārlietu ministrs Antonijs Blinkens. Šodien NATO līderu tikšanās turpinās, gan svinot alianses 75 gadu jubileju, gan spriežot par kopīgo militāro stratēģiju. Vai Ukrainas atbalstīšanā izdosies nešaubīgi nokļūt līdz labākajiem kopsaucējiem? Un kādas ir ASV prezidenta Baidena iespējas pārliecinoši turpināt kandidēt uz augstu amatu nākamajās vēlēšanās? Uz interviju mums pievienojusies Latvijas universitātes profesora Žaneta Ozoliņa. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Par NATO samitu Vašingtonā mēs runājam, kā jūs teiktu, tas noskaņas ietvars kāds ir? Vairāk darba, vairāk rūpestu, tādu smagu lēmumu, vai tomēr arī tas jubilejas gada noskaņu un savstarpējās sapratnes apliecinājuma elements ir gana klātesošs? Jā, nu es domāju, ka klātesoši ir visi šie elementi, jo, ja paskatās samita dienas kārtību, tad tā ir ļoti intensīva. Tās ir trīs dienas ar dažādu formātu tikšanām, sākot ar ļoti nopietniem bruņojumu jautājumiem, inovāciju un uzņēmēju tikšanām un piedāvājumiem paneles, faktiski pat divas diskusijas par sievietes miers un drošību jautājumiem. Tātad faktiski varētu saukt tos tematus vēl un vēl, un tie norāda uz to, ka NATO ir apņēmības pilns un ir spējīgs tiešām šajās dažās dienās uzrunāt tos jautājumus, kas ir šobrīd prioritāri. Ja? Jo ir ļoti grūti pateikt, kas ir svarīgāks. Protams, ka Ukraina stāv pāri visam, bet arī, lai būtu spēcīga Ukraina, arī NATO nevar būt vaiša, vai ne? Jo tieši no NATO spēku un spējām ir atkarīgs tas, cik lielā mērā un kādu palīdzību varēs sniegt Ukrainai. Tā kā šie jautājumi ir ļoti cieši savstarpēji saistīti un ir klātesoša arī šī svētku atmosfēra, ko kaut vēl vakar televīzijā varējām redzēt ar ordeņu pasniegšanu Stoltenbergam un ļoti skaisto visu šo svētku noformējumu, bet tie jautājumi, kas ir uzlikti uz galda un par kuriem jārunā politiķiem, tie ir ārkārtīgi smagi un intensīvi. Jā, jūs jau arī minējāt, ka pāri visam stāv Ukrainas jautājums un to, protams, arī pastiprina Krievijas nežēlīgie uzbrukumi, tīpaši jau, ja mēs runājam par šīs nedēļas sākumā īstenot uzbrukumu bērnu slimnīcē ir ārkārtīgi liela nežēlība pret civiliedzīvotājiem un bērniem, bet jūs prat, vai agresors trāpa šādā veidā mērķī, jo galu galā nu tomēr valstis vēl vairāk saliedējas, sola un sniedz atbalstu Ukrainai, vai tas nav, nu, gluži pretēji tam, ko gaidīs Maskava? Jāteic, ka raugoties uz to, kā Maskava uzvedās pēdējos 2,5 gadus, tur ir grūti atrast ja, tādu priekš rietumiem saprotamu skaidrojumu. Ir saprotams to, kāpēc un ko dara Putins, bet tas neiet tajā kopējā gultnē, kā uzvedās civilizētas valsts un civilizētas sabiedrības. Tādēļ tas, ko Putins ar saviem dombiedriem ir izdarījis pēdējās dienās Kijevā un ne tikai arī Dnipro un Krivīrīhā, faktiski tas ir to var uzskatīt tikpat labi kā tādu savdabīgu izmisumu soli, ka, nu, ka pamēģināšu arī vēl šādi. Ja? Bet tas arī, protams, ka bija signāls NATO, ka mēs te pat esam un mēs neapstāsimies pat bērnu slimnīcas priekšā. Nu, tiešām tā palīdzības paziņojumi par palīdzību ir plaši un daudzveidīgi, gan par finansēm, domājot par pretgaisa aizsardzību, par iznīcinātāju lidmašīnām arī dzen. Bet nu, tomēr tas Ukrainas stāv. Tā galvenā fona vēlme pietuvoties, iestāties NATO, nu tas tomēr, acīm redzot, ir visai tālu vēl atbalsts, kā mēs saprotam, līdz zināmai robežai ir iespējams. Cik tālu ir tā robeža? Vai to var saprast un novilkt? Tādu robežu novilkt ir ārkārtīgi grūti. Ja? Es domāju, ka tas vēstījums, kas šobrīd izskan no NATO dalību valstīm, viņš Ukrainai ir optimistisks un pozitīvs. Jo netiek runāts par to, ka kaut kāda, nu, respektīvi, tā valoda nav tāda, kāda viņa ir bijusi iepriekš. Ja? Nu, pagaidīsim, mēs iet gatavi un tā. Ir pateikts, ka tā ir neizbēgama, bet iestāšanās NATO nav saistīta tikai un vienīgi ar bruņojumu un tikai un vienīgi ar kara mākslu. Tā ir saistīta arī ar virkni dažādu saistību pildīšanu, šeit iekļaujās ekonomiskie jautājumi, politiskie jautājumi un apzinoties, un es šeit gribētu teikt, ka tu apzinās gan Ukrainas puse, gan arī NATO puse, ka šajā konkrētajā brīdī valsts, kur ir ierauta šāda apmēra karā, viņi nevar vienlaicīgi pildīt visus tos jautājumus, ja visi
pildīt tās reformas, kas ir jāveic visās tajās jomās, ko pieprasa gan NATO, gan arī starp citu Eiropas Savienību. Un šajā brīdī es domāju, ka Ukrainai jau labu laiku ir tāda ļoti skaidra vīzija par to, ka ceļš uz NATO un Eiropas Savienību nav atdalīts. Viņš iet roku rokā un tās reformas, kas tiek veiktas, piemēram, politiskā jomā, ko pieprasa Eiropas Savienība, tas vienā vai otrā brīdī arī atmaksāsies tad, kad Ukraina runās par NATO dalību. Ja? Tā kā šobrīd šeit nav strīdu, šeit nav pārpratumu par to uzņemt vai nē. Tas lēmums principā par to, ka Ukraina būs NATO dalība valsts, ir skaidrs visiem. Jautājums ir, kurā brīdī ja, un kāds būs tas noformējums. Bet tā, es domāju, ir diezgan optimistiska ziņa jau labu laiku, un tā jau arī dod spēku gan Ukrainai karot, tā dod spēku Ukrainai turpināt attīstīt savus bruņotos spēkus, kuros NATO arī iegulda diezgan liels līdzekļus un arī tīri tehniski ar bruņojumu palīdzību. Bet vai ir strīdi un vai ir pārpratumi, ja mēs atkal runājam par šo robežu novilkšanu, mēs bieži dzirdam par to, ka Ukraina uzvarēs, Ukrainai ir jāuzvar, bet ko īsti nozīmē Ukrainas uzvara? Vai tas nozīmē nezaudēt neko vairāk, vai tas nozīmē atgūt jau zaudēto, nezinu, kara noziegumos vainīgos saukt pie atbildības, ko nozīmē šī uzvara? Šai uzvarai ir, jāsaka, vairākas formulas. Tā viena formula ir saistīta ar teritorijas atgriešanu 2014. Gada līmenī. Tātad faktiski Ukraina atgūst visu savu teritoriju, kur tai pieder. Un jau tālāk seko soļi, kas ir saistīti ar starptautisko tiesību ieslēgšanu, starptautiskā tiesība mehānismu ieslēgšanu, kur tiek runāts par taisnīga miera iedibināšanu, kas, protams, ka paģēra arī kara noziegumu nosodījumu ja? Un dažādas sodu pakāpes, kas ir. Viena lieta, kas ir jāpavaicā, ko mēs arī ievadā pieminējām par ASV prezidentu Joe Bidenu, kas viņam tās un nevienkārši samits arī šobrīd, visi uz viņu skatās kā uz tādu eksaminējamo zēnu šobrīd, kā tad, nu, tad namatēvs izturēsies un kā runās un ko spēs un nespēs kā turēt rokās savās. Tāds savai tests iznāk viņam šobrīd, bet skatoties uz šo neplānoto eksāmenu un tā sakām, kā tas ietekmē viņa iespējas vispār turpināt būt par ASV prezidenta amata kandidātu, nu, par spīti tam, ka viņš pats teica, viņš nekur neies, bet nu, tik un tā turpinās runas, ka tomēr būtu jāmeklē alternatīvu. Kā izskatās no jūsu skatpunktu? Jā, nu testa mums visiem jāiziet dzīvē vienā vai otrā dzīves periodā. Šobrīd iespējams ir šis Baidena tests. Es domāju, ka tās runas par viņa atkāpšanos pirms NATO samita bija tādas, nu jāteic, populistiskas un tādas varbūtības līmenī, jo būtu grūti iedomāties, ka Baidens, kurš gaida 32 un 31 valsts, ja atskaitot savu ierašanos, Vašingtonā pāris dienas pirms NATO samita patei, es esmu piekusi seju mājās. Ja? Tas noteikti nebūtu labs rādītājs. Tā kā faktiski viņš turpina pildīt savu pienākumu kopumu, kas šajā brīdī ir ārkārtīgi atbildīgs, ņemot vērā to, kas notiek Ukrainā, bet ne tikai Ukrainā, jā, arī Āzijā, kā mēs zinām, neiet pārāk vēsti, taisn pretēji karsti. Un šī atbildība ir uz viņu pleciem, tāpēc tas, kā viņš šobrīd rīkojas, dara un vada NATO samitu, ir visnotaļ cienējama. Bet tā lielā intrigā, par ko viss runā, ir kā reiz šīs dienas preses konference, ja, nu kā tad viņš izturēs šo ārkārtīgi smago vairāku dienu ciklu un vai tad viņš uzrādīs fiziskā un mentālā stāvokļa stabilitāti vai nē. Un jāsaka, tas noteikti viņam ir ārkārtīgi liels spiediens un var vienīgi viņam just līdzi, bet diemžēl ir jāsaka, ka tā sabiedriskā doma dēļ visas šīs te diskusijas arvien vairākas lietas Trumpa virzienā un ir grūti iedomāties, ka tik īsu laiku pirms vēlēšanām demokrātiem nākot klajā ar kādu jaunu kandidātu izdotos panākt, ja, vismaz to
popularitātes pakāpe, kas, lai gan ir nepārāk augsta, bet tomēr šobrīd ir Baidenam. Ja? Un arī nav šobrīd demokrātiem tādu skaistu, spilgtu, politiski ietekmīgu kandidātu, ko likt pretī. Tā kā tas risks ir ārkārtīgi liels, un tāpēc raudzīsim, kādas attīstīsies, bet nu, demokrāti ir savārījuši putru, protams, nepadomājot par saviem kandidātiem iepriekš. Jā, un tam tik tiešām sakos līdzi, nu, teju visa pasaule, bet vēl pavisam īsumā atgriežoties, tāpat Eiropā Ungārijas premjera Viktora Orbāna aktivitātes mūsu kolēģi redzīmā ironiski nosauktas kā pašišķīlies miera balodas, kas lido pa savu teritoriju, bet nu jāsaka trajektorija tik tiešām nopietna Ukraina, Maskava, Ķīna. Kas tur notiek, jūsuprāt, tie ir kaut kādi savi plāni un aprēķina Orbānam, kas varbūt arī nekaitē Eiropai vai kas tur? Tad īsu akcentu. Nu jā, šis mierdos lidojums, protams, ka ir interesants, bet pirmkārt viņš to dara kā Ungārijas līderis, nevis kā šobrīd Eiropas Savienības prezidējošās valsts vadītājs. Otrkārt, gan Ķīnas prezidentam, gan Krievijas prezidentam nav pārāk daudz draugu, ar kuriem tikt. Līdz ar to, protams, ka viņš ir priecīgs, ka lai arī tādas salīdzinoši nelielas valstiņas vadītājs tur aizbrauc un parunā. Bet, protams, arī Orbānam ir savs kapitāls iegūstams no visām šīm vizītēm, jo tādēļ, ka viņa loma Eiropā ir ļoti margināla, un viņš cenšas arī pievērt sev uzmanību tādējādi apmeklējot tās valsts, par kurām visvairāk šobrīd, teiksim, tur rūpi pasaules līderi un pasaules sabiedrība. Vai viņš ir mierdūji? Noteikti nē. Ja? Bet viņš nu, ir tāds labs egoistiņš, kas pilda savu programmu. Savu biznesu un PR plānu. Teiksim, tā. Tieši tā. Paldies par sarunu šorīt, paldies par komentāriem. Noteikti ļoti daudz dažādu turbulentu norišu pasaulē un no tos sasistematizēt un saklasificēt. Mēs varam tikai ar tādu ekspertu palīdzību kā jūs. Tā kā paldies, ka radāt iespēju atnākt pie mums. Paldies.